Šīs ir pieci. Čau, Nik, čau, Jāni! Nedēļa ir riņķī, atkal jāparunā ir par sportu. Kas šodien būs raidījumā? Šodien runāsim daudz par, varētu teikt, pagājušās nakts un vispār, varētu teikt, iespējams, par tavu pagājušo nakti, mēs domājam? Jā, tieši tā par manu pagājušo nakti. Man tā bija pagājušā nakts, katrā ziņā. Jā. Daži no mums sagaidīja spēli, daži no mums nesagaidīja. Protams, Kristaps Poziņš, tā būs viesmēms galvenā tēma pat šodien. Jā. Kristaps Urziņģīs. Kā arī runāsim daudz par šodien par handbalu, un ciemos mums būs viens no Latvijas labākajiem handbalu tiesnešiem, Renārs Līcis. Jā, un runājot par, par Kristapu Porziņu, tad mums ir arī šobrīd jautājums, jums klausītājiem tas jautājums. Nedēļas jautājums. Kāds ir tas jautājums? Tad nedēļas jautājums, kā jūs vērtējat Kristapu Porziņu pirmo spēli NBA regulārajā sezonā? Kristaps. Jā, šodien mums Kristapa Porziņa noc. Tad kā jūs vērtējat Kristapa Porziņa sniegumu? 2-0, 2-0, 5-5, 0-0. Raksti mums īziņā. Bet ne jau tikai par to mēs runāsim, un parasti Radio Ring sākumā ir šis. Top 5 notikumi sportā. Pirmais šīs nedēļas notikums ir Aigars Apiņis uzvara pasaules čempionātā vieglatlētikā paralimpiešiem diska mešanas sacensībās. Ar jaunu pasaules rekordu 21 metrus un 44 centimetri Aigars šajās sacensībās triumfēja, un otrajā vietā esošais polis Roberts Jahimovičs spēja izrādīt rezultātu tikai 17 metri 33 centimetri, tad lūk gandrīz 4 metru pārsvars pār tuvāko konkurentu, un jāatgādina, ka Aigars Apiņis ir arī trīskārtējs olimpiskais čempions, divkārtējs olimpiskais sudramedaļas ieguvējs, kā arī divkārtējs olimpiskais bronzamedaļas ieguvējs. Un Aigars nebija vienīgais, kurš šajās paralimpiskajā pasaules čempionātā spēja Latvijai atnest medaļas, to arī spēja Dmitrijs Silovs šķēpmešanā izcīnīja sudraba medaļu, kā arī lodzgrūšanā otrā vieta Edgaram Bergam. Otrais nedēļas notikums, bet var teikt pēc nozīmes pirmais, ir jau šovakar vairākas reizes minētais Kristaps Porziņģis, kurš var teikt pēc ilgiem laikiem ir atkal atvedis latvieti NBA. Un pirmajā spēlē, es domāju, daudziem negaidīti, pirmkārt komandu uzvarēja, ļoti pārliecinoši uzvarēja izbraukumā Milwaukee komandu, un arī Kristaps Porziņģis aizvadīja, var teikt, priekš debijas lielisku spēli 24 nospēlētās minūtēs, guva 16 punktus, izcīnīja 5 atliekušās bumbas, kļuva par otru rezultatīvāko spēlētāju komandā, tāpat pārtvēra bumbu, nobloķēja metienu, ja, un vienīgais mīnus ir divi, ko es varēju saskatīt šajā spēlē, bija 2 punktu metienu precizitāte, kas ir attiecīgi 2 no 9. Tā un kā arī ir liederības koeficients, kurš kāds bija rezultāts pavadot viņam laukumā, tas arī viņam bija vājākais komandā dalīt ar Jose Calderonu, kas bija plus viens, bet no es pats tiešām šo spēli zināju, ka tā ir vēsturiska, noskatījos šo spēli visā garumā, un var teikt, Porziņģis izskatījās ļoti pārliecinoši, un lielākais pluss tas, ka viņš ko arī uzsvēra Carmelo, ka katra darbība, ko viņš veica, viņam bija principā pārdomāta, un tie metieni, kur arī tika izmesti garām, tie bija, var teikt, vairums brīvi metieni, un visdrīzāk arī uz pirmās spēles uztraukumu, tomēr NBA regulārā sezonas laikā tas arī bija tā precizitāte tāda, kā bija, bet nu katrā ziņā, nu, ja salīdzinu ar pārējiem latviešiem, kas kādas viņiem bija pirmās debijas spēles, tad pieņemsim Andrim Biedriņam bija 7 minūtes, 1 punkts, 1 atliekusī, Gundaram Vētram bija vēl mazāks laiks un 1 atliekusī, 1 piespēle, tā kā nu debija katrā ziņā ir iespaidīga, un es domāju, reti kurš pat lielākais pozitīvismu pārpilnais cilvēks prognozē kaut ko savādāk. Guntis raksta, ka KP bija bomba, prieks par lielisko debiju, raksta labu agresivitāti, principā tikai labus vārdus var teikt, malacis. Vēl par nedēļas jautājumu vēl kāds raksta, interesanti, ka latviešu NBA tiek ik pēc 11 gadiem. Interesanta lieta, ko nebija vēlējusi. Cerams, ka tomēr nākamā reize nebūs 2026. Gads, bet nu, ātrāk nedaudz. Vēl kāds raksta superīgi, ļoti garš cilvēks, 1,16 metru, jā? Sanāk, tā ir, jā. 2,16. Wow, tas viņam ļoti noder, raksta kāds. Un vēl Sandris ir uzrakstījis, ar galvu bumbu grozā lika. Tā nu diena nav erotika. Ļoti labi, klausās. Dzējas rindās. Dzējas rindās arī. Tā kā, ja arī tev ir kāds komentārs par Kristapa Porziņa sniegumu vakar NBA spēlē droši 2-0, 2-0, 5-5, 0-0. Bet mēs turpinām ar top 5. Noteikti turpinot to pašu NBA tēmu, jāpiemina, kad no
saucamajiem rūkijiem, jeb pirmgadniekiem, kaut arī Kristupam bija tikai 7. Lielākais spēles laiks, bet tāpat laikā viņš kļuva par 3. rezultīvāko un visiem labāk bija tikai Okafors ar 26 punktiem, kurš arī bija augstāk draftā un arī Mudijai no... no Denveras komandas, kuram bija 17 punkti, bet viņš pieļāva 11 kļūdas, kas priekš, vispār priekš spēlētāja ir ļoti daudz, tīpaši priekš pirmgadnieka. Viņš var teikt tādu saudabīgo double-double, par kuru smējās basketbola iekvā. Tas nav tas labākais double-double. Bet tu katrā ziņā spēlētājs atversies, viņš Denverā būs ļoti nopietns spēks un aizvēl par šo spēlētāju. Jā, noteikti vēl jāpiemina tādiem mačiem. Oklahoma City's Thunder uzvara pret Spurs komandu ar 112-106 un abi, varētu teikt, dūži no Thunder komandas kopā samet 55 punktus, tātad Westbrookam 33 un Durantam 22, kādā liekas Nika Thunder šogad būs izstāsts, ka nopietnis spēks atkal. Ļoti skeptisks, ka raugos šo komandu, jo komanda principā ir balstīta ar diviem skoreriem, kas dažkārt pat bumbu, es uzskatu, nevar tā īsti sadalīt, un nu, papildis vēl kaut arī tādi, var teikt, otra ešalona spēlētāji, lai gan NBA eksperti prognozē šai komandai čempionu titulu, kas man liekas ļoti saudabīgi, jo ņemot vērā, ka viens no spēlētājiem var notraumēties, un tā komanda principā... Tā kā bija pagājuši gadu, viens notraumējās, un komanda netika pat tālāk par... Otro kārti nemaldās bija, kurā... Pirmā vai otrā kārta bija, katrā ziņā tur neko ievērības cienīgu nesasniedz, un, protams, viņiem labākais basketbolists vecums vēl priekšā jāatgadina, ka viņiem katram pa 25 gadi tikai jaun. Zinām, ka basketbolā labākie gadi ir saucamie 25 līdz 29, jā, un tā kā viņiem it kā viss vēl ir priekšā, bet katrā ziņā šo komandu neskatās ļoti skeptiski kā iespējamiem potenciālajiem NBA čempionu ieguvējiem. Nu, noteikti vēl jāpiemina, kad ar divām uzvarām sezonu sākus ir Čikāga, kas spēja pieveikt pagājušā gada finālisti Clevelandu. Tas tev bija pārsteigums, nebija? Nebija, ņemot vairāk Cleveland ir šobrīd nespēlē Kairijs Irvings un arī Lebronam vajā muguras problēmas, kuras iespējams viņam var vajāt jau atlikušo karjeru, jo viņam ir šobrīd tāda pat problēma kā Stīvam Nešam, kurš pāragrib, nu ne pāragrib, bet kurš vienkārši beidza karjeru, viņam mugurā skarās nervi klāt, nu, acīm redzot kauliem, jā, un tas ir ļoti sāpīgi, un Lebronam tāpēc ir tas ierobežots spēles laiks, un tā kā šim spēlētājam es ceru, ka veselība savadīs arī kārtībā. Jo es diezgan pārliecināts gan jau, kad būs tāpat kā pagājušā sezona, kad Blats vienkārši uz pāris spēlēm kaut kādām 10-15 Lebron noņems nostam komandu, tāpat tiks playoffs, un Austrum konferencē tur nav ko netikt playoffs, jo Austrum konference tik ievērojami vājākā rietuma, tā kā tur gan jau viss būs kārtībā. Turpinot mūsu top 5, mēs ļoti aizrunājamies par NBA. Trešais nedēļas notikums ir Formula 1 čempionātā triumfēja Lewis Hamiltons. Dramatiskā sacīkstē Austins posmā Amerikā viņš sev garantē trešo titulu, jau trīs posmas pirms sezonas beigām, un tad viņi pēc šī posma Lewisam Hamiltonam bija 327 punkti, Fetelam bija 251 un Rosbergam 247, un līdz ar to arī Lewis Hamiltons garantē jau titulu šobrīd. Jāsaka, ka liela neapmierinātība pēc šī te finiša Austins posma izrādīja Rosbergs, kurš pirms apbalvošanas izcēlās ar tādu ļoti bērnišķīgu žestu, kā Lewis Hamiltons viņam pameta, tā samērā draudzīgi pameta tomēr to cepurīti, ko piešķir tiem pilotiem, kuri nokļūs godu piedestāla, bet Rosbergs šo cepurīti tā diezgan bērnišķīgi atmeta Lewisam atpakaļ. Un varētu teikt, Rosbergs jau pats ir vainīgs, ka viņam varētu teikt, tomēr meistarība neļauj šos titulus izcīnīt. Un Sebastians Vettels ar tomēr varētu teikt daudz vājāku Red Bull mašīnu spēj pat apsteigt Rosbergu šī brīža kovērtējumā. Un tā kā Rosbergam vajadzētu iemācīties tomēr savaldīties un pieņemt arī zaudējumus. Un jā, mums ir atlikuši vēl tad trīs posmi, Meksika, Brazīlija un Abu Dabī, kur tad arī varēsim redzēt, vai Rosbergs tomēr spējas apsteigt Vettelu, jo tā ir paliks, varētu teikt, vienīgā intriga. Ceturtais nedēļas notikums ir vēlreiz basketbols, bet ne tik, var teikt, lielā virtuvē. Tas ir tas, ka Latvijas basketbola klubi sākuši spēles uz Eiropas skatuves, attiecīgi Ventspils komanda sāka dalību jaunizveidotajā FIBA Eiropas kausā, kur mājas spēlē pieveica, smagā spēlē pieveica pats arbijušus šo spēli, pieveica Domžalis Helijus Sans komandu, kuru trenēs tarp citu bijušais Ventspils komandas treneris Gašpars Okerns, un var teikt, visu spēli komanda bija iedzinējos, un pateicoties, var teikt, Andrija Gražuļa ļoti veiksmīgai spēlēja zem groziem, tāpat arī Kristapa Janiča Čainoka pieredzēja, komanda izcīnīja, ka es to nodevēju labāk neglīt uzvara nekā skaists zaudējums, un izcīnīja uzvaru 67-72, un no Ventspils
spēlētājiem ir punktu uziņā jāizceļ Alans Vigins, kurš guva 16 punktus, izcīnīja 11 atlikušās bumbas, bet kā iepriekš minēju, spēles kvalitātes ziņā noteikti jāizceļ ir Andrejs Gražulis, kas starp citu ir vēl samērā gados jauns spēlētājs un beidzot ir guvis savu pārliecību pie trenera Kārļa Muižnieka, kurš arī viņam ļoti uzticās un tāpat noteikti jāpiemina Kristaps Janičēnoks. Un beidzot arī TTT Rīga atgriežas uz Eiropas skatuves sieviešu basketbolā, kā zinām, sieviešu basketbols mums pat izlaša līmenī kotējās augstāk un tas ir tikai normāli, ka arī klubs klubu līmenī Latvijas savā komanda beidzot ir atpakaļ uz Eiropas skatuves un starp citu šovakar šai komandai ir spēle 19:30 dodoties atbalstīt Olimpiskajā centrā pret var teikt naudīgajām Turcijas komandu Orduspor, kuras ir labas spēlētājas un komanda līdz šim Līdz šai spēlē nonāca uzvarot Flying Fox komandu no Austrijas, divu spēļu summas 133 pret 111. Kā mūsu pēdējais notikums, Pļaviņš un Regža, kuri mums nesen vēl bija ciemos 5 ētarā, ieguvuši bronzas godalgas Antālijas Open turnīrā. Mūsu pāriem šis bija līdz šim labākais sasniegums pasaules kausa tūras posmā. Līdz pašam pusfinālam viņi nebija zaudējuši ne setu, un tad, diemžēl, pusfinālā gan nācās atzīt Eiropas čempionāta visu čempionu Raņieri un Karambulis pārākumu ar 22, 24 un 18, 21, bet puiši tomēr spēja saņemties uz izšķirošiem mačiem un bronzas spēlē spēja pārspēt Čīles brāļus Grimaldi ar 21, 15 un 21, 17 un izcīnījies labāko sasniegumu līdz šim pasaules kausa posmos šim te duetam. Kā arī varētu teikt, viņa atrieba Samoilo un Šmēdiņu, jo šeit čīlieši bija tieši astotajā finālā izslēguši mūsu pāri otru. Un tā kā jā, varētu teikt, Maličs tiešām labākais sasniegums. Un es domāju, Pļaviņš ar Regžu, kad vēl bija pie mums, viņa teica, ka olimpiskās spēles Rio nav nekas nesniedzams, un pēc šī turnīra var teikt, ka tiešām tas nav nekas nesniedzams arī otram latviešu pārim. Jānis un Niks ir šeit, ko mēs dzirdēsim pēc dziesmas, kas notiks tālāk raidījumā. Tātad tālāk pie mums viesos būs bijušais Latvijas handbola izlases kapteinis, šobrīd tiesnesis un Latvijas handbola federācijas sacensību direktors Renārs Līdzis. Un atgādinām, ka mēs gaidām joprojām tavu viedokli par Kristapa Porziņa vakarnakts debijas spēle NBA 2-0-2-0-5-5-0-0 vai Twitterī at 5LV. Saka savu komentāru. Aktuālā intervija. Mums ir bijušais Latvijas handbola izlases kapteinis, šī brīža viens no labākajiem handbola tiesnešiem Latvijā, kā arī Latvijas handbola federācijas izlašu un sacensību direktors, kā arī pasniedzējis Latvijas sporta pedagoģijas akadēmijā Renārs Līdzis. Sveiki, Renār! Vakar! Man jau šķiet, ka pieteikums nebeigsies. Kā arī tāds? Divu bērnu tēvs. Divu bērnu tēvs. Arī man iemācīja man spēlēt, kas ir handbols vispār parādīja un iemācīja tā, kā arī var teikt, sadarbojušies esam. Renār, kā vispār pievērsies handbolam? Starts bija Bauskā, 7 gadu vecumā. Man tēvs bija handbola treneris un kā normāli vācu grupas. Bauskā bija viegletlētika, futbols, basketbols un handbols tajā pašā. Laika arī, ja, un ja salīdzinām vēl paralēlēs un mūsdienā, mums ir treneri bieži saka grūti savākt grupiņas, nu intereses ir daudz lielākas jaunatnē, ja, bet tad bija jāstāv rindā, lai kaut vai uzspēlēt galda tenisu, jau vai tiktu kādā grupā trenēties. Nu, tā tas viss aizsākās, un tik uz pozitīvu viļņi saistībā ar sportu atnāca uz Rīgu mācīties, pabeidzu sporta akadēmiju un arī sāku pusprofesionāli spēlēt handbolu Latviju, cik no Latvijas apstākļos iespējams. Nu. Un tā uz tā saistībā ar to sportā es esmu vēl līdz šai dienai šajā te apritē. Varētu teikt, ka Bauska ir tāda handbola pilsēta vai tur var arī cita sporta veida dominē? Pašlaik Bauskā handbols ir izmirs. Nu, sauksim vārdus īstajos, lietas īstajos vārdos, bet nu, tas viss ir atkarīgs no cilvēka. Ja. Bieži saka, ka nav naudas un nav vēl kaut kas, ja, bet ja nav cilvēks, kas to dara, tad neko nevar arī panākt. Un, bet uz to brīdi handbola nav. Veterāni kaut ko uzspēlē gada griezumā, ja, bet tā nekas nav pašlaik. Pats bija ļoti labs spēlētājs, cik dzirdēts arī. Un kāds bija iemesls, kāpēc bija jābeidz pāragri karjera? Nu, šitas stāsts jāstāst kādu simto reizi jau, bet nu, bija man tāda sakritība dzīvē, kad bija iespēja sākt tiesāt handbolu. Ja, un tie, kas ir nopietni trenējušies un nopietni tiesāties, zina, cik tas ir viegli vai grūti, ja, un dotajā brīdī es nenožēloju savu izvēli, ka 28 gados es beidu savu, ja, nu, var teikt, arī profesionālu karjeru kā handbolists, ja, un pievērsos
ne kā profesionāls, bet attieksmi viņā profesionāli sāku darīt šo otru nodarbu tiesāšanu, ja, un man tas ir sanācis, un es esmu kopā ar savu pārnieku Zigmāru Stoļovu sasniedzis tās virsotnes, ko katrs sportists vai sporta funkcionārs varbūt vēlās, ja tā ir tā olimpiāda, tās ir tās lielākās sacensības, ja, un man tas gandarījums ir, un es, protams, nenožēloju. Protams, 28 gadot beigt spēlēt basketbolu, handbolu vai hokeju, tas it kā ir sāpīgi, ja, un tu to pārdzīvo vai tas nāk līdz, bet nu, dzīvē ir jāizdara visādas izvēles. Sakat, 28 gados beidzi, cik tad ilgus gadus sanāca tavu karjeru? Nu, cik gados pār sāka tā varētu teikt profesionāli spēlēt? Ja, treneri Andru Gulbi Rīgā, tajos īstajos nagos, ja es nokļūtu, tā, ka man bija 19 gadu 20, ja, un tad pamazām nācās pārstiest visādas likts, ja, arī traumas un tā tālāk, ja, un tad arī nāca Latvijas izlase un iespēja braukt, spēlēt, varbūt pat uz ārzemēm, jā, bet Latvijas apstākļos tajā brīdī bija pusprofesionāla komanda ASK LSP sākumā, pēc tam ASK sporta klubs, jā, kur nu, savā reģionā mēs izsitām jumtu, vinnējām Baltijas čempionātu, jā, arī piedalījāmies Eiropas kausā, tā kā nu, tie gadi jāatcerās ar pozitīvu tādu pieskaņu. Par tiesneša arodu runājot, vai ir viegli uzsākt tiesneša karjeru un kas jādara, lai, kā teikt, no Latvijas sasniegtu tās tiesneša virsotnes? Strādājot arī augstskolā ar studentiem, ja es parasti studentiem saku, ka ja jūs esat izvēlējušies trenera profesiju, ja, tad tas nav viegls darbs. Ja. Nu, parasti pat Elzori ieslēdz, ka tās stāv Ainārs Bagatskis vai kāds Zolīdis aģērbies. Ja. Nu, neizskatās uz pirmo, ka tas ir grūts, ka tā ir grūta profesija, ja. Bet zinot to ikdienu, trenerim tomēr jābūt ar lielām ambīcijām, zināšanām ar darbaspējām, ja, lai to sportistu vai spēlētāju sagatavot. Ja, un ja mēs runājam par tiesnesi, cik tas ir viegli vai grūti, nu, es pat teiktu, ka tiesnesi sagatavot vēl ir pat nedaudz grūtāk, jo nu, kāpēc spēle, piemēram, ja mēs paņemam jebkuru sporta spēli, tiesnesis atrodoties uz laukumu, viņam nav iespējas, kā teikt, noiet no laukuma, apsēsties uz soliņu, nu nāks nākošais. Jā, tādā ziņā sportistam ir, kā teikt, tās kļūdas arī, ko katrs pieļauj, jā, ir iespējams vairāk, viņš to var darīt, it kā neapzināti, jā, un trenerim ir opcijas, kā to darīt. Jā, un tad, tas, ja mēs paņem to tiesnešu profilu, tad tas ir bišķiņ tāds, nu, skurpulozāk sakot, grūtāk realizējums darbs. Es arī nozīmēts kā viens no diviem Latvijas tiesnešiem, kas tiesās Eiropas čempionāta spēles Polijā kopā ar Zigmāru Stoļovu. Ko pašam nozīmē, varētu teikt, šī atzinība izteiktā? Kārtējais izaicinājums. Nu, mēs zinām arī Latvijas apstākļos, kā iet sportspēļu komandām. Jā, handbols jau kuro gadu cīnās, dara visu iespējamo, lai tiktu spēlēt finālu turnijā. Basketbolā mēs esam pieraduši, ka tā ir norma, jo ka mūsu basketbola izlase arī jaunatnes spēlē labiem panākumiem. Tāpat hokejs mūs priecē katru gadu. Ko nozīmē tiesnesim? Tiesnesis ir viens pret vienu ar tādu komandu vai spēlētāju. Mēs arī cīnamies sportiskā gaisotnē, sevi apliecinām katru dienu, gan šeit pat Latvijā, gan ārpusē, jā, un mūs vēro, mums ir reitings, mēs zaudējam, uzvaram labas, sliktas spēles, un beigās pienāk tā reize, kad labākie tiek nozīmēti uz finālu turnīru. Ja, un tā cīņa ir, nu, neteiksim, nežēlīga, bet viņa arī jāizkaro. Bet, principā, kā nosaka tos tiesneši, kas tiesās, tas ir tīri skatās uz tām spēlēm, ko paši viņa tiesā? Vai ir tur vēl kādi testi? Ir? Protams, nevar teikt, ka tikai, ja tu izies notiesās vienu spēli, tu būsi labs vai izcils un tev uzreiz sūtīs čempionātu. Mums ir arī izstrādāta Eiropas handbola federācija un pasaulē arī stratēģija, kā tie tiesneši var pakāpties uz augšu vai nobraukt lejā. Ja, un arī pēdējos jau 8 gadus ir ik gadējs seminārs, kuru laikā tev ir jāapliecina savu fiziskā sagatavotību, tava teorētiskā zināšanas, praktiskā tiesāšana, komunikācija ar treneriem, ar funkcionāriem un tā tālāk. Ja, tā kā augusts taisa, kā profesionāls sportists sagatavoties, taisa, kā tiesnes sarsāk gatavoties. Pēc ziņu pauzes turpināsim sarunu, Jāni, tu mums jāiet ziņu pauzē, pēc tam turpināsim sarunu, atgādāsim kopā ar mums ir Renārs Līcis, var teikt, handbola speciālists. Un esam parunājuši par Porziņu, mums ir bijis top 5 un šobrīd turpinās aktuālā intervija. Atgādināsim, ka pie mums šodien ciemos ir bijušais Latvijas handbola izlases kapteins, šī brīža viens no labākajiem handbola tiesnešiem Latvijā, kā ar Latvijas handbola federācijas sacensību un izlašu direktors Renārs Līcis. Un divu bērnu tēvs. Un divu bērnu tēvs, protams.
aizmirsu. Latvijas izlasē 4. un 8. novembrī būs ļoti svarīgi mači pret Grieķijas un Ukrainas komandām pasaules čempionāta kvalifikācijas ietvaros. Kā vērtē šo te abu mūsu pretinieku spēku un kādas mūsu iespējas uzvarēt? Nākošā nedēļa būs vitāli svarīga Latvijas handbolam. Smagā nedēļa, divas spēles ar potenciāli līdzīgiem pretiniekiem. Un, kā teica Latvijas izlases treneris, kurš pirms gada sāk savu funkciju pie Latvijas izlases stūra, viņam gribas uzvarēt jebkuru spēli. Ja, tāds skaļš sauklis, bet tas tā ir pārņēmis nedaudz ar izlases spēlētājus un arī iepriekš Eiropas čempionāta kvalifikācijā, kur mēs bijām ceturtie izliktie savā grupā, ja mēs finišējām trešie, bet arī tajās spēlēs, kur zaudējām top komandām Zviedrijai un Slovenijai pat pa 11 vārtiem, ja, tad varēja just, ka citreiz nu, tas rezultāts ir diezgan briesmīgs uz tablo, ja, bet tas iekšējā tā pārliecība vai vēlme spēlēt un cīnīties nekur nepazūd, ja, tas tāds pozitīvs moments. Un runājot par nākošo nedēļu, par spēlēm ar Grieķiju un Ukrainu, ar Grieķiju spēlēm mājās Dobelē, nu, tur ir spēle par diviem punktiem obligāti, ja tur nav nekādas diskusijas, ja tās ir, tā ir mūsu iespēja un viņa jāizmanto, ja mums ir praktiski visi spēlētāji labākie, kas ir iespējams izņemot Girtu Lilienfeldu Vācijas otrā Bundesliga, kuram ir rokas trauma un arī vārtsargs, kurš pamatvārtsargs, kurš nebūs, bet mums ir 2, 3, 4 līdzvērtīgi vārtsargi, bet spēle ar Grieķiju mums ir vitāli svarīgi, lai mēs arī pozitīvi uzsāktu šo turnīru, ja, un pēc tam nedēļas nogalē braucam uz Kijevu, kur spēlēm ar Ukrainu. Ar Ukrainu arī ir kā ar nu, kā teikt, neteiksim melnais zirdziņš, bet viņi ir vairāk spēlējuši augstāk līmeņa sacensībās, bet tāpatās pēdējo gadu pieredze ne tikai handbolā rāda, kad Ukraina arī ne tikai politiskā, bet arī sporta krīze nedaudz ir, ja, bet uz to nevar visu norakstīt, jābūt ir koncentrējušiem, un šī spēle arī mums ir kā teikt, jāizliek visi spēki, lai mēs tos punktus varētu krāt. Mūsu grupā arī Kipra un kopā tad grupā četras komandas. Kāds spēr ir kvalifikācijas formāts? Cik no katras grupas teikt tālāk? Pasaules čempionāta kvalifikācijā mēs esam grupā, kur ir četras komandas un ir tikai viena iespēja, lai turpinātu palikt pie dzīvības, ir jābūt pirmajām grupā. Tad jāspēlē ir vēl ar Kipru janvārī un ar Grieķiju Ukraina atbildes spēles. Tur kopā sešas spēles sanāks. Sešas spēles, un ja mēs paliekam pirmie, tad mēs izcīnām iespēju spēlēt play-off kārtā, kas būs jūnijā. Un tur nāk pretī top komandas, ja, kuras, nu, arī top komandas izreiz ir iespējams. Jā. To mēs redzam arī, kā tas notiek. Bet, nu, pašlaik ir šis sapnis vēl jāizsapņo realitātē mūsu grupā, ja, kvalifikācijas pirmā kārta. Un kādas vispār iespējas kvalificēties šim turnīram pašam pasaules čempionātam? Pēdējo gadi liecina, kad mūsu par reitingu runājot, ja mūsu reitingi blakus stāvošās komandas katru gadu pa vienām pa divām izšauja. Tā bija Bosnija-Hercegovina, tā bija Slovākija, arī pirms 4-5 gadu Ukraina. Tā kā tā bumba ir apaļa, handbols vispār ir sportveids, kur tas negaidījuma princips. Negribu teikt neko slikt pa futbolu, ja, bet nospēlēt 0-0 futbolā ar top izlasi. Nu, ir vienkāršāk nu, tieši tā. Nevis vienkāršāk, bet to var izdarīt. Jā. Ja, un spēlēt handbolā ar top izlasi, nospēlēt neizšķirt. Lai gan arī mēs pirms diviem gadiem ungāru stāvā paķēram. Ja, nu, tas ir grūtāk ja, jāatzīst, bet nu, tāpēc ir jāiet laukumā un jāspēlē. Par vispār grupām runājot, Latvijas grupu vispār salīdzam ar citām grupām, vai var teikt nāves grupā vai vienkāršā grupā, un kurā grupā var teikt grūtākas būtu? Nu, tās komandas, kuras nevajadzētu dabūt pretī, kā vispār grupu var raksturot? Tā rēķināšana, viņa vienmēr, es to uzskatu, ka nav jārēķina, ir jāspēlē, jā, bet tāpatās gribot, negribot vakarā to atšķirt to mājaslapu, jā, un paskaties, kas tad tur notiek otrā grupā vai citā, bet es vēlreiz uzsveru, ka tas krējums pašlaik ir nepiedalās šajā te kvalifikācijā, jo viss komandas, kas spēlē Eiropas čempionāta fināla turnīrā, viņas pievienosies play-off kārtā. Jā, tā kā mēs pa lielam spēlējam ar sava vai zemāk rangu komandām. Jā, uz doto brīdi mēs esam no 22. Līdz 24. Tur dreifējam tajā zonā, jo pēc katra gada kvalifikācijām visu laiku tu pakāpies augstāk vai zemāk. Jā, un nu, 24. Vieta, kur mēs esam izlikti savā grupā kā pirmie. Tā kā nu, krūtis jāizgriež vismaz sākumā. Jāparāda mums to favorītu status, kā vispār būs ielozē. Lai pievēršamies Latvijas vietējai līgai, kāds vispār Latvijas līgas kopējs līmeņš uz Eiropas fona ir?
par savu sportu veidu nevar teikt sliktus vārdus, jā, bet jābūt realistiem, kad uz doto brīdi Latvijā nav profesionāla handbola klubu komandas, kas varētu šo te līmeni tuvākajā nākotnē celt uz augšu. Jā, varbūt arī kvantitātes ziņā mēs nevaram lepoties, jā, ka mums būtu N-tās līgas un N-tie klubi, mums ir virslīga, Sinti virslīga šogad, pirmo gadu arī ģenerālsponsors, tad ir pirmā līga, kur ir kvantitātes ziņā esam pielikuši, jā, bet mana sāpe, kā sacensību direktoram arī domājot izlases kontekstā ir kvalitāte, jā, kā to kvalitāti pacelt, jā, bet lai neteiktu slaveno sauklu naudas nav neko nevam izdarīt, jā, jāmeklē ir citas iespējas un citi resursi, jā, kā to latiņu pacelt augstāk, jā, un nav nevienam noslēpums, mēs varam aizlaist 6-7 spēlētājus uz ārzemēm, kas spēlē arī uz doto brīdi, mums ir vairāk spēlētāji, kas spēlē top klubos čempionu līgā, jā, bet ja nebūs vietējais dārziņš, kur to varam iesēt un pēc tam kaut ko izaudzēt, jā, tad būs ilgtermiņā būs grūti kaut ko sasniegt. Tātad principā visi spēlētāji, kas spēlē Latvijas virslīgā, tad ir amatieri. Jā, mums ir amatieru čempionāts ar dažiem izņēmumiem, kur perspektīvākie spēlētāji saņem, nezinu, stipendiju, pabalstu vai piemaksu sauc kā gribi, jā, bet tas rod to motivāciju cilvēkam, kam ir 20, 22, 24 gadu vēl sev pilnveidot, jā, jo nav noslēpums, ja tu gribi handbolā izsisties un būt profesionāls, tad tas Latvijas iespēja, Latvijas robežos nav iespējams pašlaik arī tuvākajā nākotnē, vai tas ir vajadzīgs, jā. Cik vispār Latvijā, var teikt, ir profesionāli spēlētāji no Latvijas, kas nākuši apkārt Eiropā? Nu, mums pašlaik, ja mēs tā selekciju un skaidziņā nosaukt, mums ir 20 spēlētāji, apmēram, kas spēlē ārpus robežām, ja, un līmenis ir visdažādākais, jau minēju no čempionu līgas komandām līdz pat Vācijas 4. Bundeslīgai, kas skan it kā necila 4. Bundeslīga, bet kas ir krietni augstāk nekā Latvijas čempionāts, ja, un tajā pašā laikā arī tas jautājums, ko nozīmē profesionāls sportists, ja, ir handbolists, kas spēlē 2000 eiro mēnesī, priekš Latvijas apmēriem ministra alga, jā, bet tajā pašā laikā varbūt viņš vēl savienot, tur nezinu, ar treneru darbu vai ar darbu kafejnīcā, un tad tas vārds profesionālais sportists tomēr grib vai negrib noplok, jā, un es saku, tie 5-6, kas mums ir tiešām top komandās, nu, tas ir mūsu handbola lepnums, jā, par ko mēs arī rakstam, ziņojam, jūtam līdzi, un tā ir tā esence, kas arī izlasē visu laiku iepūst. Kuras varētu tā teikt, Eiropā ir tādas handbola lielvalstis, kurās tas lielais krējums arī ir tā, noteikti ir Vācija viena. Rīgas respektīvi. Precīzi, Vācijas Bundesliga ir tas pats, kas NHL hokejā vai NBA jā. Basketbolā, un tur ir lielākās naudas, lielākie līgumi, lielākie zāles skatītāji katru gadu, jau nezinu, 8. Gadu, man liekas, Final Four Čempionu līgai notiek Ķelnē lielajā arēnā, jā, 20 pār 1000 skatītāji, kas ir grandios pasākums, vienkārši es arī cenšos sekot citiem sporta veidiem līdz salīdzināt, jā, mācīties, ieteikt paši šeit kaut ko realizēt, jā, un tas ir tiešām projekts, kas ir jau gadu, daudz gadu garumā Eiropas Handbola federācijai izdevies, jā, un uz to klubi arī strādā, lai tur nokļūtu. Vēl atgriežoties par Sinotipu virslīgu, Latvijā šķiet šogad tas spēku līmenis izlīdzinājies. Tavs viedoklis tas palīdz līgai vai tas varbūt kādā veidā bremzē to visu izaugsmi? Nu, pilnīgi divi dažādi redzējumi varētu būt. Tas no intrigas viedokļa mums ir, mēs esam 8 vienādi spēlētāji, sežam pie galdas, visiem ir vienādas iespējas, tad visi ārpusē gaida, kurš tagad vinnēs, ja, kurš būs viltīgāks, ātrāks un tā tālāk. Bet gadus 10 atpakaļ, kad man vēl pašam sanāca skriet pa laukumu, kā spēlētājiem, mēs bijām pusprofesionāla komanda, kas ar pusspēku varēja apspēlēt, nu, varbūt nedaudz pārspēlēt, bet mums bija jau kods ielikts, ja, ka mēs būsim labāk. Nu, tas arī no kura punkta skatoties. Ja. Un tavs viedoklis pēdējais, cik populārs vispār handbols ir Latvijā un kas ir tās galvenās lietas, kas jādara, lai populārizētu handbolu? Es gribu teikt, ka viss akcents jāliek uz jaunatni. Ja mums nebūs jaunatni, tad vienu gadu būs, nezinu, superklubs vai superspēlētājs, kas agrvē vēl pazudīs. Ja, bet ja klubi, kas šeit pozicionē sev kā virslīgas klubi, ja, spēs radīt sev jaunatni apakšā, kur nāks vecāki, būs gatavi atvest bērni, investēt arī varbūt kādu eiro, ja, tad tā piramīda augs un palielam tā ir tā nākotnē, kuram sporta veidam arī. Labi, Renār, teiksim lielu paldies, ka ieradies par mums pastāstīja par handbolu, kas tomēr sporta veids, ko daudzi, kam netiek sekots līdzi. Novēlam veiksmi kvalifikācijas spēlēs Latvijas izlasē, un es ceru, ka tiksimies jau, kad Latvija būs sasniegusi kā futbolā savu laiku iespējams virsotni un pasaules kausu.
Tas būtu lieliski. Jā, paldies par novēlējumu. Paldies. Jā, paldies. Radio Rings. Mums vēl šādas lietas ir jāizrunā. Sāksim ar medaļu laiku, ne? Medaļu laiks. No. Nedēļas pārsteigums un sensācija vienā Bagatska, Ernšteina un Bērziņa varstāvētā Nižņi Novgorod komandā uzvar titulēto CSKA VTB līgas ietveros, kam vispār CSKA komanda šogad vispār ir kā mašīna no iesāku sezonu lieliskajā, un Bagatskis ir vienmēr māk par šo komandu labi nospaut, un arī šogad viņi ir sarūpējuši pirmo zaudējumu, un arī Kaspars Bērziņš ļoti rezultatīvi nospēlē šajā spēlē. Pirmkārt šī spēle beidzās pagrinējumam, Bērziņš iemeta 13 punktus, izcīnīja 7 atlaikušās bumbas, un nu, Bagatskim tas ir atkal labs ieraksts CV, un arī Kasparam Bērziņam tas tāds skaļš ieraksts CV savā basketbola katrā ziņā priekš par basketbolistiem. Nedēļas histēriķis Jose Mourinho pagājušajā nedēļā tika izrādīts no Premier League spēles, kur Chelsea piekāpās West Hamam. Pēc tam Chelsea arī kausa izcīņas spēlē piekāpās krietni vājākais Stoke City, bet pats Mourinho pēc spēles norādīja, ka viņam nav nepieciešama nekādi atkārtot par uzticamību no komandas vadības. Viņš pazina, ka viņš komandā vēl būs, neviens viņu neatlaidīs, bet tikmēr Anglijā jau daudzas totalizatoru kantori pieņem likmes par to, kurš pirmais Premier League treneris tiks atlaist, un Mourinho viņu visos kantoros ir galvenais favorīts. Tieši tā, šī lieta ļoti interesanta. Turpinām nedēļas atgriešanās ir mūsu paša Ernests Gulbis, kurš katru reizi gandrīz tiek aprunāts pēc veiksmīgā vīnes ATP turnīra, atgriežas ranga top 100 un tajā arī paliks sezonas noslēgumā un varēs startēt Australian Open pamatturnīrā sezonas sākumā. Attiecīgi Gulbis no vīnes turnīrā tika līdz pusfinālam un tas ļāva viņam izcīnīt atgriezties respektīvi top 100 un būt 82. Vietā. Jāpiemin noteikti arī Sevastova, kas ir izcīnījusi 112. Pozīciju, vai tajā ieskait arī parādot labus rezultātus Maskavas turnīrā. Nedēļas nesaprašanās, Niko Rosbergs, kā jau stāstīju, pēc Amerikas Grand Prix posma, kurā viņš ierindojās otrajā vietā un līdz ar to Lewis Hamiltons garantēja savu čempionu titulu, nespēja samierināties ar šo zaudējumu un kad Hamiltons pasvieda Rosbergam godu piedestālā pilota cepurīci, Rosbergs kā maza bērns atmeta to atpakaļ. Nu, ne tikai nesaprašanās, bet bērnišķība, varētu teikt, nedēļas bērnišķība. Vai. Un nedēļas mūris Kristers Gudļevskis atgriežas NHL šīs sezonas laikā un jau pirmajā spēlē uzreiz, es uzskatu, kas ir ļoti svarīgi aizvadīja lielisku spēli un kas neraksturīgi NHL līgai spēle pamatlaikā beidzās 0-0 un es uzskatu, to spēli arī kaut kā sanāca arī vēlā vakara stundā nomodā un šo spēli noskatījos pilnā apmērā un Kristers Gudļevskis katrā ziņā rādies ļoti stipri pārliecinošāku sniegumu kā viņā, varu teikt, augstāk stāvošais komandas biedrs Bishops un tiešām šajā spēlē viņš parādīja ļoti labu sniegumu un kas palīdzēja arī komandai pret Chicago Blackhawks, kas pagājušā gada čempioni izcīnīt vienu punktu pagarinājumā, diemžēl zaudējums gan šajā spēlē. Plus arī Krister Guļevskā konkurence uz vietas sastāvā Vasiļevskis nosūtīts uz AHL, vēl vienu pozitīvu ziņu šajā pašā sakarā. Tā, nu tad kā tur iet ar tām, es varu sadarīt, ka? Ar tām derībām? Izskatās, ka Jānim atkal otro reizi ir... Otro reizi, jā, otrais mēnesis un diemžēl bija pesimistisks un teica, ka Kristaps Porziņa pārstāvētā Ņurks Niks jaunā sezona sāks ar zaudējumu, tomēr samērā pārliecinošu uzvaru pār Milwaukee Bucks un tas nozīmē, ka Niks no oktobra mēnešu derībās uzvarēja ar rezultātu 3-2, tātad man būs... Un man būs jāpildu šis te grūtais pārbaudījums, es kriesās kājas jālec no radio ēkas līdz basteikānam, ko arī mēģināšu tuvākajā laikā izdarīt. Un tad, kad Jānis to darīs, tad mēs savukārt to mēģināsim iefilmēt, lai visiem ir skaidrs un redzams, ka tās derības te mēs tad ne tikai tā parunājam, bet reāli tiek arī darīts. Nu, tāpat kā iepriekšējās reizēs visas derības tiek nofilmētas. Un tad sāks jauns mēnesis, arī jaunas derības, kuras būs noteikti daudz grūtāk iefilmēt kā šīs. Tātad vienam no mums būs jāatbrauc no viena Rīgas gala līdz otram ar riteni hokeja forma stērpā. Un jāatzīmēt, ka šis ir viens no klausītāja ieteiktajiem derību. Jā, tieši tā, klausītājs vēl laimēja arī biļetes uz web spēli. Nu, ieteikums, ka tas ir ļoti interesants un ņemot vērā, ka es domāju, ka būs sniegs ledus pēc tā mēneša, tas domāju, ka būs... Slīdus, es domāju, nesarģīsim, lai tā filmēšana neievākās pusdienaktas garumā. Nu, bet katrā ziņā uzdevums būs ļoti tāds interesants, un es domāju, tas būs arī redzēšanas vērts. Jā, atgādina, ka Jānis ar Niku ceturtdienā šeit tiekās un runā par sportu, un tad par kādu notikumu sadara, un tad mēneša griezumā, tad no četrām reizēm, kurš, nu, tur, kuram ir labāk gājis, tas neko, otrs savukārt izpildu šo te zaudējuma uzdevumu. Un, jā, un kāds ir nākamās derības? Nākamās nedēļas derības ir, kā mēs zinām, pasaules kausa regbijā ir
fināla stadijā mums gaida jau šajās brīdienās fināls, un tātad kura komanda triumfēs pasaules kausā regbijā, vai tā būs Austrālija vai Jaunzēlanda, Nik? Es saku, ka Austrālija man šī izlase ļoti patīk arī visa čempionāta laikā. Es turēšos pie All Blacks un teikšu Jaunzēlanda. Līvam. Līva mūsu pārstipra derību sarokojumu. Derības ir noslēgts. Kam jāsako līdzi, kādiem notikumiem nākamās nedēļas laikā līdz nākamajai ceturtdienai pastāst man? Jāni? Tā tad nodēja, ka, kā jau pieminēja, regbijā ir ne tikai fināls, bet arī spēle par trešo vietu. Regbijā četrgada svarīgākais notikums. Noteikti jāseko handbola izlases spēlēm, ko tikko runājām arī ar Renāru Līci. Un noteikti jāpiemina, sekojot Porziņģa spēlēm, ceļoties naktīs, skatoties, jo tomēr tāds notikums kā Porziņģis Latvietis NBA. Nu, atkal, kā jau minējām, 11 gados tikai ierodas kāds Latvietis NBA, tā kā sekojot. Un varētu teikt arī sekot Girgensonam, ne tikai Porziņam, jo mums šobrīd ir pasaules spēcīgākās līgās vesel divi pārstāvji. Tieši tā. Brīnišķīgi. Jānis Asars, Niks Gaigalietis, Radio Rīgas katru ceturtdienu no 6 līdz 7 iebrauc 5 brauc teritorijā. Tieši tā. Tiekamies pēc nedēļas. Visu labu. Čau. Tu klausies 5 LV.